Nu, redzējām pirmā puslaikā Mingazos. No tālākas gan distances guva ļoti skaistus vārtus. Viņam ļaus vēlreiz uzsist šajā epizodē. Nu, šeit gan futbolistam, kurš sit ar labo kāju, es domāju, būtu ērtāk. Bet vērosim šajā epizodē. 5 cilvēks mūrī un nav arī tāls sestais. Mingazos pamāna. Sit un 3-1. Mingazos lieldienās ir ļoti precīzs. 3-1. Fantastisks sodsitiens arī otrā puslaikā. Nu, ko tur liek piebilst? Pats nopelnīja savu pārkāpumu, noraidīts pretinieks spēlētājs un ļoti skaisti vārti. It kā tojās stūrī tur, kur vārtsargs atradās, taču ļoti precīzi trāpīšķi par taisķēru vārtu stabu. Rezultāts 3-1 un jau...